Šeit arī jābūt godīgai sarunai ar sabiedrību, ka nu, sabiedrībai jārēķinās ir uz to, ka nu, vai nu, tas pensiju vecums celsies, vai arī nu, garākā vidē ilgtermiņā nu, šis te pensijas ienākums samazinās. Ar pensiju fondiem nevajadzētu rīkoties tāpat kā ar nodokļiem. Jā, tas ir, tā ir cita nauda, tā ir cilvēka personīga nauda. Ilgstoši Latvijas politikā tas bija pilnīgs tabu aiztikt pensijas. Nu, šis tabu ir pārvarēts, vienotība, tātad šī te valdība šo tabu ir pārvarējusi, progresīvie, visi piekrīt. Nu, tas ir kārtējais solis uz leju, nu, teiksim, tajā nabadzības atpalīdzības spirālē, kurā mēs jau atrodamies. Plānojot nākamā gada budžetu, valdība ir iecerējusi naudu pasmelties iedzīvotāju pensiju otrajā līmenī, novirzot daļu iemaksu no tā uz pirmo līmeni. Aprēķināts, ka tā 4 gadu laikā varētu speciālo budžetu papildināt par vairāk nekā 500 miljardu eiro. Taču nākotnē šāds solis draud ar nopietnām problēmām, jo valstī pēc gadiem 20 var nepietikt līdzekļu pensiju izmaksai. Lielais jautājums – vai ir pareizi valsts budžetu lāpīt uz pensiju rēķina? Es domāju, ka šis jautājums ir jāsadala tā kā divās daļās. Es domāju, ka tas veids, no kurienes tika ņemta šoreiz nauda, nav atbilstošs. Es domāju, un esmu pārliecināts, ka vajadzēja mazināt izdevumus, jo Latvijas budžets 2023. Gadā ir ap 14 miljardiem. Un, nu, no tāda uzņēmējdarbības pieredzes, no tādas saimniekošanas pieredzes, faktiski jebkurā sistēmā, var atrast apmēram 5%, ko var samazināt bez kaut kādām milzīgām sāpēm. Nu, ja mēs tā parēķinām, nu, tad 5% no 14 miljardiem ir vieni pusmiljārds, 750 miljoni tam līdzīgi. Labi, mēs varam paņemt nu, tur aizsardzība, iekšējā ārējā drošība, varbūt tās ir tās neaizskaramās lietas, ja? Varbūt vēl kaut kādas pozīcijas, bet to, kas ir pateikt, kad atrast pusmiljārdu, nu, teiksim, normāliem, teiksim, sistēmas, nu, teiksim, tā menedžmenta tipa cilvēkiem, un tā nebūtu nekāda problēma. Pieņemsim iemaksas valdībā, ja, nu, nodokļi un vispārējie maksājumi atšķirās tieši no pensiju fondiem un pensijām, ja. Ja nodokļu maksāšana tas ir no iemaksas budžetā, ja, no kā, teiksim, valdība rūpējās par to, lai nodrošinātu kaut kādas sociālas programmas, vajadzīgas visiem cilvēkiem, kas saka, izglītības, ārstniecības lietas un tā tālāk un tā tālāk, tad pensija kā tāda, tā ir tā kā cilvēka jau nopelnīta nauda, vai ne? Tā ir atdota, lai sektu valsts nepieciešamus izdevumus, jā. Un šitais ir cilvēku, jebkurā cilvēka iekrājums, jā. Tas jau ir mans. Rīkoties ar to tāpat kā ar daļu no budžeta un salikt viņu kopā ar budžetu, būtu galīgi nepareizi, jā. Viena lieta es iemaksāju, otra lieta tā ir mana nauda, jā, un rīkoties ar viņu tā, ka pārmest viņu no viena līmeņa uz otru, vairāk, kā saka, to izmantot, mazāk izmantot bez paša cilvēka, kā saka, piesaistas, jā, nu tas galīgi nebūtu pareizi. Ir šie tie iekšējie spiedieni, politiskie, nu, lielā mērā tie ir saistīti, es gribētu teikt, ar politbiznesu, tāpēc, kad, nu, ir vēlmes virkniem pietuvināt uzņēmumu, kaut ko turpināt tirgot, būvēt, lai tas publiskais sektors iepērk, nu, tad nespēja atrast šos līdzekļus tajā vietā, nu, tad politiķi meklēja kaut kur citur, ja, un varbūt šis te lēmums samazināt izdevumus, viņš skārtu tā kā uzreiz kādu, jā, tas būtu pareizi, bet nu, sāpīgs vienam otram, jā, un to būtu iekšēnē tur, acīm redzot, grūti tā kā nopārdot. Nu, tad politiķi sameklē to risinājumu kaut kādā tādā veidā, nu, ko varbūt tā kā uzreiz neizjūt, jā, nu, ko, kas, teiksim, tās seks radīs vēlāk. Jā. Ja mēs runājam vispār par šo pensiju sistēmas ilgtspēju, tad tomēr šī tēma ir jāver vaļā. Jo ir skaidrs tas, ka pie esošās demogrāfiskās sistēmas, pie dzimstības un tam līdzīgi, nu,
šī pensiju sistēma kā tāda, viņa nu, ilgtermiņā, tādā garākā vidē ilgtermiņā nevarēs nodrošināt to pašu atdevi. Tad tur būs divi varianti. Vai nu nāksies pakāpeniski šo te pensionēšanās vecumu celt, vai arī vienkārši nu, katram vienam šis te nu, pensijas maksāmums būs mazāks. Nu, pieņemot, ka ekonomika attīsies plus minus līdzīgi. Protams, ja mēs pēkšņi sākam nu, ekonomiku augt divreiz, trīsreiz vairāk, tas ir cits stāsts, bet pagaidām mums to neizskatās. Ja tā kā šeit arī jābūt godīgai sarunai ar sabiedrību, ka nu, sabiedrībai jārēķinās ir uz to, ka nu, vai nu, tas pensiju vecums celsies, vai arī nu, garākā vidē ilgtermiņā nu, šis te pensijas ienākums samazinās. Ar to ir vēl aktīvāk jārunā par to un jāizglīto sabiedrība par nu, individuālu uzkrājumu veikšanu, jā, lai vienkārši tās vecumdienas tik nodrošinātas ar kādiem individuāliem uzkrājumiem. Mēs te ejam pa tādu lejupējošu spirāli, tātad nu, mēs, mūsu valsts un mēs katrs kļūstam nabadzīgāki ar katru šo te lēmumu valdības. Jā. Un šis ir lēmums, kurš noteiksim, palīdzēs aizlāpīt kaut kādus budžeta robus šajos dažos tuvākajos gados, bet fundamentāli ietekmēs, teiksim, nu, mūs kā pensionārus, vai tad, kad tā, ka mums būs jāsaņem pensija, jo starp pirmo un otro līmeni ir ārkārtīgi liela nu, atšķirība. Pirmais līmenis, pirmā līmenī jūs nekrājat naudu, pirmā līmenī jūs krājat tā kā punktus, tad kā datorspēle. Jūs krājat kaut kādus punktus nosacīti, un tad valdība, tad, kad jums pienāk laiks to pensiju izmaksāt, tad valdība skatās, cik viņai ir naudas, un tad atkarībā no tā, cik punktus jūs esat sakarājis, teiksim, indeksē to kaut kādā reālā naudā, kuru paņem izmaksā. Otrais līmenis ir reāla nauda, un valdība, protams, ņem no tā, jo no, tikai no tā var paņemt. Un tas nozīmē, ka mēs kā nākotnes pensionāri, mēs kļūstam vairāk atkarīgi no tās punktu sistēmas, kur tiek uzkrāts kaut kas virtuāls, ja? Ko pēc tam nu, skatīsies, kādas ir iespējas, cik tas kādas mūsu punktus, teiksim, cik maksā. Ja? Un skaidrs, ka tās iespējas nu, kļūs aizvien mazākas, un nu, šī principā tātad diezgan droši var teikt, ka šī vienkārši brutāla naudas atņemšana nākotnes pensionāriem ja? Un notērēšana tagad. Ja? Nu, ilgstoši Latvijas politikā tas bija pilnīgs tabu aiztikt pensijas. Nu, šis tabu ir pārvarēts vienotība, tātad šī te valdība šo tabu ir pārvarējusi, progresīvie, visi piekrīt. Nu, tas ir kārtējais solis uz leju, nu, teiksim, tajā nabadzības atpalīdzības spirālē, kurā mēs jau atrodamies. Iesaistīts, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.